Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē? Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam? Kāds autobraucējs esat jūs? Iekšdedzes dzinē mīlis vai arī elektrofans? Un cik jūs esat gatavs ieguldīt savā mašīnā? Vai arī cik daudz atļauj jūsu alga? Mani sauc Ēvalds Duguls un sveicināti būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Motora rēciens, gāzes pedālis grīdā, melns dūmu mākonis aiz muguras. Vai klusa ir iepa skrapstoņa un doma, vai mans auto vispār darbojas? Šoreiz par nākotnes auto. Vai klimata vārdā arī pie mums jau pavisam drīz ar veco labo dīzelīti vairs nebrauksim. Šīs reizes tēma – CO2. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Elektroauto. Par un pret. Tās ir šīs reizes būra jautājums. Un savu nostāju aizstāvēs. Vienā pusē Kristaps Skutelis. Tehnoloģiju blogeris, izmēģinājis daudz un dažādus elektroauto. Pats pat labam pārvietojas ar hibrīdu. Sveicināti. Čau. Un otrā pusē mums ir Kārlis Menziņš. Ar elektroauto brauc jau kopš 2017. Gada bargās ziemas un nereizi neesot noslāpis. Sveicināti. Sveiks. Paldies jums abiem, ka piekritāt būt būrī un paust savu viedokli par to, vai nākotnē mēs pārvietosimies tikai ar elektroauto. Bet jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktajos argumentos un raidījuma gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli un varbūt kāds savu pārliecību mainīs. Un tāpēc jautājums jums, vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki, jūsu viedoklis, vai planētas nākotnes vārdā jāatļauj pārdot un ražot tikai elektroauto? Balsojam! Pirms mēs parādām balsošanas rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Kaspar, jūs nobalsojāt jā, jāatļauj pārdot un ražot tikai elektroauto. Kāpēc? Manuprāt, nenotiks uzreiz. Šī te pārēja uz elektroauto, bet laika gaitā lēnām gadu gados pārējot uz elektroauto. Šie dīzeļa auto ir jāiznīdē tādēļ, ka pirmkārt izmešu dēļ, ko es kā jaunietis esmu dzirdējis, kas rada to te palielināto CO2. Un jā, elektroauto šie te izmeši nav, vienīgais jārisina, ko darīt ar izlaidotajām baterijām. Principā, manuprāt, ilgtermiņā elektroauto ir labākais variants, tikai tā pārēja ir jādara pamazām. Paldies par jūsu viedokli, un tagad gribētu dzirdēt Mareka viedokli. Jūs nobalsojāt pret. Veselā virknē speciālo dienestu, tai pašā ātrajā palīdzībā valsts policijā, noteikti, ka ir vajadzīgi transporta līdzekļi, kuri ir. Darbinām arī situācijā, kad, piemēram, ir elektroapgādes tīkla pārāvums.
iedomāsimies un atcerēsimies Latvijā notiekošo vētru 2000. Gadu sākumā Kurzemē. Elektroapgādes līnijas bija bojātas un principā, ja nav iespēja uzlādēt šo elektroautomobīlu speciālajiem dienestam, tad mēs principā paliekam arī bez šo speciālo dienestu palīdzības. Līdz ar to, jā, privātajai lietošanai, protams, elektroautomobīļi ir ļoti labi un vajadzīgi, savukārt veselai virknei jomu, specifisku jomu, neiztiksim bez iekšdedzes dzinēja. Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot raidījumu gaitā, vai dalībnieki spēs jūs pārliecināt savu viedokli mainīt. Pat laban, trīs cilvēki uzskata, ka ir jāpāriet uz elektroauto, bet seši cilvēki, ka nē. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajai kārtai. Un sāksim ar to, cik mēs vispār esam gatavi lielākam elektroauto skaitam uz mūsu ceļiem un pilsētu ielām. Un vai vispār esam tiem draudzīgi? Tas ir jautājums par transporta infrastruktūru. Kārlis, sakiet lūdzu, kā jūs vērtētu Latvijas infrastruktūru tieši elektroauto un cik mēs esam gatavi tam? Skalā no 1 līdz 10. Nu, tā, nolikt skalā 1 līdz 10 ir ļoti sarežģīti, bet es varu pateikt tā, ka Rīgā ir vislielākās problēmas, jo mēs tieši runājam par tām nakts uzlādēm, bet visa Latvija ir ļoti labi noklāta ar ātrajām uzlādēm, tā lai mēs varētu droši ceļot Rīga Liepāja, Ventspils, Rēzekne. Mums ik pēc 30-40 km būs ātrā uzlāde, un šobrīd tā lielākā problēma, kas vēl nav atrisināta, ir šīs nakts uzlādes. Un tomēr kāda būtu jūsu atzīme? Nu, es tad teiktu stabils sešinieks. Kristap, jautājums tāds pats arī jums. Cik jūs liktu? Jā, tad, ja mēs runājam par infrastruktūru kā uzlādes infrastruktūru, tad veicot nu, daudzus desmitus tūkstošu mūsu testos, secinājums ir līdzīgs, kā Kārlis arī minēja, tātad ārpus Rīgas ir viss ir vislabākajā kārtībā, un Rīgā jau pie tagadējās elektromašīnu daudzumā Latvijā, kas ir nepilni 2000, jau Rīgā ir problēmas, pamatā tāpēc, ka ir ļoti maz ātrās uzlādes punktu, un savukārt un vidēji ātrās uzlādes punktu skaits arī joprojām ir pietiekami maz. Tiesa pēdējā laikā palielinās. Tad novērtējuma ziņā es teiktu, ka kopumā tā kā Latvija nav tikai Rīga, septītnieks. Sanāk, ka elektroauto ir tāds rīdzinieku, turīgu rīdzinieku privilēģija, ne? Nu, tieši otrādāk, ja tu dzīvo Rīgā, tev ir lielāks problēmas nekā, ja tu dzīvo ārpus Rīgas. Jā. Vienīgais, kur var piekrist, tas, ka elektroauto gadījumā tie joprojām vēl ir dārgi gan jauni, gan lietoti automobīļi, tāpēc jā, ir nepieciešama kaut kāda nauda, lai iegādātos šādu automobīli. Tā ir tā lieta, kur var piekrist. Bet, kā jau arī ar Kārli mēs runājām, tad ārpus Rīgas ir krietni vieglāk būt ar elektroauto, ja vien tajā Rīgā vai pie Rīgā tev nav mājās iespēja uzlādēt automašīnu. Bet kurās vietās Latvijā visgrūtāk ir uzlādēt elektroauto? Ja tu man pajautātu šo jautājumu pirms diviem gadiem, tad es teiktu, posmā starp Liepāju un Ventspilī bija problemātiski. Yeah. Tāpat bija starp Rēzekni un, teiksim, to Pleskavas šoseju jautrā voda kafēnīcu. Tur bija reāls tukšums, tāpēc, ka Gulbenē nebija nekādu iespēju. Tagad reāli, nu atkal to, ko Kārlis arī minēja, tātad ik pēc 30-40 km, es pat teiktu drīzāk 30 km, tev būs uzlādes iespējas, pēc tam ātrās uzlādes iespējas ārpus Rīgas. Jā, nu, teiksim, ja tu dzīvo daudz dzīvokļu namā, tad tev, jā, tev ir jādomā varbūt vairāk par to. Bet, teiksim, es dzīvoju daudz dzīvokļu namā un nobraucu diezgan stabilus daudzus kilometrus. Tu met laukā vadu, ja? Nē, vairs nē. Reiz tā darīja, tad sapratu, ka tas nav tā vērts. Infrastruktūrai vajadzētu būt pirmajai. Kas daļēji jau tā arī notiek, ņemot vairā valsts, teiksim, ieviesto šo e-mobi tīklu, par ko mēs runājam jau pašā redzījuma sākumā. Te viss ir tik kārtībā, tagad, man liekas, tālāk jau ir komersantiem jautājums. Tieši noklāt vismaz ar tām vidējā ātruma uzlādes stacijām pilsētās, pie birojiem, pie veikaliem. Šobrīd reāli kur, piemēram, Rīgas gadījumā pie IKEA, būvēs pie Sāgas tirdzniecības centra, pie birojiem kaut kādiem atsevišķiem sāk parādīties, bet ir izteikti vēl par maz, ņemot vairāk, ka lielākā daļa elektromašīna taču joprojām ir koncentrētas tomēr ap Rīgu. Kā ir tavs novērojums? Kaut kur 70 vai 60% no visiem elektroauto ir reģistrēti Rīgā. Un kas nozīmē, ka te arī var visvairāk arī ieguvumus iegūt, kā teiksim, Rīgas satiksmes stāvvietas. Ja tev darbs ir Vecrīgā vai tā stūmā, tev jau ir ieguvumi jau pirmajā dienā.
Ja? Jo, piemēram, braucot ārpus Rīgas tajos mūsu 1000 km testos, tātad tās ir brīvdienas tipiski, kad mēs braucam, kad cilvēki varētu izbraukt laukā kaut kur paskatīties dabā, tad mūsu novērojums ir tāds, ka aizvadot 15 līdz 20 braucienus un veicot tātad kopumā vairāk nekā 100 uzlādes, rinda man ir bijusi varbūt kaut kādos, nu, maksimums 5 gadījumos no visām šīm te 100 uzlādēm. Tātad ārpus Rīgas elektromašīna pat brīvdienās joprojām ir maz. Kam jānotiek, lai Latvijā būtu elektroauto bums, lai cilvēki sāktu pirkt to? Nu, te ir būtībā jau pamati ir izlikti ar šo ātro uzlādes staciju tīklu, kas tiešām ļauj mums ceļot no jebkura Latvijas stūra uz jebkuru stūri. Tas lielākais šobrīd tas jautājums ir par iegādes cenu. Negluži eksploatācija, to laikam visi ir tagad sapratuši, ka eksploatācijā ir diezgan izdevīgāk, bet tīri par iegādes cenu, un ja mēs varam dabūt kaut vai līdzsvaru, ka ir vienā cenā mašīna A ar iekšdedzinu un mašīna A ar elektrību, un tad tas jau būtu daudz. Par izmaksām mēs runāsim vēl turpmāk, bet tagad paldies jums par jūsu viedokļiem. Bet pirms turpinām būra dueli par elektroauto, dosim vārdu mūsu novērotājiem. Vai kas ir mainījies jūsu nostājā par elektroauto? Balsojam! Paldies par balsojumu! Kā redzam, rezultāts nav mainījies. 3 cilvēki pārpārēja uz elektroauto un 6 pret. Un ar to arī laiks būra otrajam raundam. Un šajā kārtā lūgums paust viedokli par pašiem elektroauto. Kas tad ir to priekšrocības un cik galu galā tas viss izmaksā? Kristap, jūs testējot esat izmēģinājis praktiski visas Latvijā pieejamos elektroauto. Vai kaut viens no tiem bija tāds, uz kuru būtu gatavs pārsēsties tulīt? Pavisam noteikti, jā. Nu, ņemot vairāk, ka tās faktiski visas ir gandrīz jaunas mašīnas, modernas mašīnas, tad jā, pavisam noteikti varētu. Tikai tas, ka nu, dārgas viņas ir. Bet, atkal, ja skatās, piemēram, arī, nu, ir mazākas pilsētas mašīnas, tas pats Volkswagen e-up, kas ir viens no lētākajiem elektroautomobiļiem, kas ir pieejami Latvijā. Pilsētas apstākļiem vienam vai pusotram cilvēkam absolūti adekvāta mašīna. Ja gribi baigo šiku un glansi un esi gatavs samaksāt par to 100 tūkstošus eiro, Audi e-trons, komforta ablāku mašīnu. Vai Taycans? Taycans jau dullajā virzienā, bet ir katrā ziņā kā mašīnas tās ir varbūt ērtas un patīkamas, ja mēs runājam tieši par to nu, mašīnu būtību pašu. Un cik jums reizes nācās uzlādēt savu auto, braucot no Rīgas uz savu dzimto Rēzekni? Tātad maršruts, to, ko mēs mērojam, tos 1000 km brauc mazliet citādāk. Tas ir Rīga, Ventspils, Liepāja, un tad mēs šļūcam uz leju caur Jelgavu, Dobeli. Tad atkal ir Rēzekne uz augšu līdz tām jautrajiem Odam, Paskava šosejas, un atpakaļ Rīgu. Tāpēc, nu, ja salīdzinām ar attālumiem, kas ir Rīga-Rēzekne, tie ir 250 km, jau eksistē Latvijā brīvi pieejamas elektromašīnas, kas var vienā rāvienā nobraukt pilnīgi bez nekādām problēmām šo attālumu. Atkal, ja mēs izvēlētos kaut kādu mazāku to pašu Volkswagen, gan e-aplētāko, nu, vien vasarā viņa nobrauks vienā rāvienā. Vasarā vajadzētu. Jā, nu, ziemā visdrīzāk nē. Tāpēc Latvija ir tik maziņa, respektīvi arī to 1000 km maršrutu bija sakasīt reāli grūtības, bet līdz Rēzeknē vai līdz Ventspilī vai līdz Liepājai no Rīgas aizbraukt absolūti nav nekādu problēmu vienā rāvienā. Jā, vēl varētu piebilst, ka ja jau tu brauc, es, nu, pieņemsim, ka tu brauc uz Rēzekni uz saviem laukiem nosacīti, tad tev tā uzlāde tur, viņa tev laiku neko neatņem, jo tu viņu vienkārši paņem, piesprot pie rozetes un dari savas lietas. Tas ir, ja ir rozete, jā, bet atkal, ja tev viņa ir jālādē publiskajā tīklā, ja tur ir rindas, tad vienkārši nu, jārēknas ar to papildus laiku, bet tur atkal, nu, kā kuram cilvēkam, nu, tā laika vērtība ir. Bet katrā ziņā to maršrutu nobraukt nav baigi nekādu problēmu. Un arī tā pašā Rīga Rēzekne, cik ir uzlādes stacijas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tas ir tu Daugavpils tagad esi 6. Jā, bet tad jebkurā gadījumā daudz, tiešām tās tu uzlādes staciju. Kārlis, sakiet lūdzu, un cik maksā auto, ar kuru jūs šobrīd pārvietojaties? Sāksim ar to, ka manējais jau ir večuks, tā teikt, jāliek. Cik gada večuks? Nu, izstādē nokļuva 8. gadā, uz ceļa manējais konkrētais modelis tika ražots 12. gadā.
tad attiecīgi, nu tagad jau ir 9 gadi mašīnai, un jaunu tādu nevar vairs nopirkt, tad sanāk, tā cena tirgū šobrīd Latvijā ir starp 5 un 6 tūkstošiem. Un kāda ir uzturēšanas izmaksas? Dižās tur nav. Teiksim, pa pagājušo mēnesi es nobraucu 2000, ne vairāk pat kilometrus, un par to es samaksāju 48 eiro. Tā kā, nezinu, kas ir jāmaina, ir riepas jāmaina, lokšķidrums regulāri jāielai. Nezinu, ik pa laikam pasties, vai savirzē viss kārtībā. Eļļa tā nav prieliet? Nu, kabatās var ieliet. Bremžu eļļa ir tik pēc cik tur tiem 1000 kilometriem jāmaina. Un kā ir ar akumulātoru, tā teikt, uzlādes iespējām, cik noturīga tā ir? Es nejūtu, ka man būtu akumulators degradējies. Es joprojām, kā nopirkot, kad es varēju pārpas simtiņu nobraukt, nu tā es arī tagad pārpas simtiņu varu nobraukt. Labi, tas ir optimālos apstākļos. Tā teikt, kā ir motociklu sezona, tā es arī varu nobraukt tos 100 km. Kā motociklu sezona beidzas, tā nu, man nokrītas zemes 100. Tas lielākais īstenībā faktors tavam elektrības patēriņam un iespējamam nobraukumam ir labās kājas smagums. Un laika temperatūra. Un cik godīgi vispār ir spriest par obligātu pāri uz elektroauto un tik lielu Eiropas zaļā kursa slogu pārlikt arī uz tiem iedzīvotājiem, tas ir auto īpašnieku makiem? Bet nav jau obligāti, neviens nav spiests tagad obligāti viss. Nākamo mašīnu, kur tu ņem, tā obligāti jābūt elektriskajai un obligāti jābūt baterija elektriskajai. Nu, vismaz šobrīd Eiropas Savienībā plāno 36. Gadā, ja es nemaldos, aizliegt ražot dīzelīti. Nē, viņi neaizliec. Viņi pasaka, ka ja ir izmeši vairāk kā 0 gramu, tā viss. Nav aizliegts dīzeļdzinēju ražot, ja viņš var nepiesārņot vidi. Auto ražotāji izvēles, diemžēl vairs neražot dīzeļus un benzīna motorus, ja? Jā, nu ir tādēļ, ka tehniski tas nav iespējams vairs. Jau Euro 6 ir tas pēdējais, uz ko viņi spēj, uz, nu tā reāli piedāvāt cilvēku. Izmešu normu jautājums palielam. Jā, Euro 7 jau vairs neatļaus iekšdedzinēju, vismaz brīvā formātā. Hibrīdi tur baigi labi vēl iedarās tajā visā stāstā. Arī te ir jāskatās. Parastais hibrīds, teiksim, Toyota Prius, tam ir 105 grami uz kilometru, kas jau ir vairāk nekā tagad atļauts. Traki. Bet kādam jābūt valsts atbalstam, lai cilvēki tiešām apsvērtu domu pārsēsties uz elektroauto, uz dārgāku auto? Es pat argumentētu, ka atbalstam kā tādam varbūt vajadzētu būt mazākam, kā sabiedrība ir jāinformē, kāpēc tas vispār tiek darīts, jo šobrīd pasaka, tev tas ir jādara, automātiskā atbilde ir, nē, es negribu. Un tāpēc, ka nevajag uzspies, vajag izskaidrot, kāpēc. Un līdz šim es argumentētu, ka valdība ļoti slikti komunicē ar sabiedrību. Ļoti slikti. Te vēl gan, mākslīgs, arī vērts arī piezīmēt to, ka kopumā elektroauto, akumulātoru attīstība ir ļoti tādā sākotnējā stadijā, tāpēc šie auto ir dārgi vēl. Bet ja mēs paraugāmies, tiem, piemēram, kas noticis pēdējos 5 gados ar šiem pašu jomu, tās izmaksas, nu, teiksim, tā cena baterijai kilovatstundai vienai nu, būtiski samazinājies. Ievērojami. Mēs to arī redzam, teiksim, Nissan Leaf, kas joprojām tiek ražots, testē gadā tika palaists, viņš tad maksāja 40 tūkstoši. Viņš tagad īsumā maksā pat lētāk, viņš maksā 30 tūkstoši un viņam ir vairāk kā divreiz lielāka baterija. Tā ka kamēr tiks pietiekami noinformēta sabiedrība par šīm te lietām, tikmēr jau arī krietni lētākas šīs te mašīnas būs. Jo pagaidām, piemēram, nu, Kia e-Niro gadījumā. Kia e-Niro maksā cik 40 ar kaut ko tūkstoši, 64. Tuvāk 50, savukārt hibrīda e-Niro vai Niro, viņš tur skaitās, maksā divreiz lētāk. Un arī citiem ražotājiem, kuri no vienas mašīnas mēģina sataisīt gan elektroversiju, gan iekdedzes vai vismaz hibrīda versiju, tā cenu starpība mēdz būt līdz pat nu, jā, diezgan ievērojami. Tie, kas taisa uzreiz elektrisko hops, tad cenas starpība ir mazāka. Paldies jums. Nu, lūk vēl papildu argumentu par labu vai tieši pretēji tam, kāpēc atteikties no auto ar iekšdedzes dzinēju un pārsēsties pie elektroauto stūras. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam! Kā redzam, viedokļi nav mainījušies. 3 cilvēki par elektroauto un 6 pret. Laiks būra trešajam raundam. Free.
Turpinām ar trešo kārtu, kurā skaidrosim, cik tad dabai un videi draudzīgs ir elektroauto. Kārli, sakiet lūdzu, cik zaļa ir elektroauto ražošana? Vienlīdzīga kā iešdedes, ja nav paredzēti citi pasākumi. Nu, tā varam argumentēt, ka daļa baterijas mums nāk klāt kā 10-15%. Teiksim, Volkswagens ir paziņojis, ka visi elektroauto, kas nāk no viņu Cvikavas rūpnīcas, tie ir klimata neitrāli. Arī BMW jau no pašiem pirmsākumiem pateica, ka visa ražošanas procesa notiek no vēja enerģijas. Un līdz ar to nav dzirdēts kāds arguments, kā rekur saražojot dīzeļu pasātu, mēs esam kompensējuši par visu saražoto, kas tur nācis klāt. Tad mēs varam pat teikt, ka te jau vienos vārtos notiek tā spēle, un tad, protams, valda visa tā eksploatācija, kas ir ievērojama labāka. Tad tā grūti pateikt, kāpēc neizvēlēties vides labad elektroauto. Bet ja mēs runājam par akumulatoriem, nu, tiem nav tik ļoti garš mūžs, un ik pēc kāda laika ir jāmaina, un izmaksas arī ir ievērojamas 5-10 tūkstoši eiro. Un kur tad tos pēc tam utilizēt? Jā, tiem ir aptuveni paredzēts 250 tūkstoši noskrējienas kilometros runājot. Tā kā, nezinu, Latvijas vidējais pērk jau ar 300 tūkstošiem, tā kā... Lē, mēs smejamies par situāciju, ka būtībā akumulatori ir paredzēti tam, lai izdzīvotu auto mūžu un to pat pārdzīvotu. Un to auto baterijas mūžu rēķina, ka kapacitāte joprojām ir 80%. Un tas nav tā, ka hops izmet ārā un vairs nav derīga šī baterija. Nē, viņiem ir pielietojums otrajiem scenārijiem, trešajiem scenārijiem, un tad šie akumulatori vēl ir pārstrādājami līdz pat 95%, kur 5% pārsvarā ir tā plasmasa, kas viņus tā kā ietver. Tas ir tas korpus drīzāk. Kur tos akumulatorus var izmantot otrajā un trešajā scenārijā? Stacionārajām enerģijas uzkrāšanas ierīcēm ir lielāki un mazāki projekti, teiksim, mazāki projekti ir pašām mājās, tur sapiņķerē DIY stilā, bet lielāki projekti ir, ka rekur ražotāji paņem lietotās baterijas atpakaļ un speciāli uztaisa tādu priekš vai nu vēja parkiem vai saules parkiem bateriju, lai tad, kad ir pīķa pieprasījums, lai no tās baterijas barotos tādī brīdī, kad saule vai vējš nespī. Un tad tas trešais scenārijs būtu, ko mēģina šobrīd iebīdīt, ir, ka taisīt ar šīm lietotajām baterijām jau jaunas mašīnas. Labi, pirms tam ir jāpārbauda tas viss process, bet, kā jau teicu, viņām ir vēl 80% vismaz iekšā, un labi 70% kā kuram ražotājam, bet tās ir vēl joprojām lietojamas baterijas. Mēs braucam savā Rīgā, tur viss ir labi, vidē draudzīgi, bet kaut kur tur, kur to visu ražo, mums tas neinteresē. Katrs domā to, ko viņš vēlas domāt, bet idejas, ka jā, protams, visa veida tehnika, telefoni, mašīnas, jebkas, ko mēs lietojam, tiek ražots visdrīzāk ne Latvijā. Latvijā ļoti maz, ko mēs ražojam. Pie tam par to ietekmi uz ekoloģiju, tur jau baigi atšķiras, teiksim, nu, kurā valstī notiek šī te ražošana, kurā valstī notiek kaut kādas ieguves materiālu, kurā valstī tiek ražota galā elektroenerģija, kuru mēs izmantojam tajās elektromašīnās, un tad arī baigi atšķiras tā ietekme. Viena valsts varbūt vairāk dedzina ogles vai kaut ko tamlīdzīgu, citas valsts varbūt enerģiju iegūst no atjaunojuma dabas resursiem, tāpēc te nav tāda, man liekas, vienota skaitļa, ko pateikt, bet idejiski, jā, nu, tas, ko tu minēji, nu, mēs pērkam lietas no citām vietām. Bet tā vispārīgi mēs parunājam, tad Eiropā ražota, Eiropā eksploatēta elektriskā mašīna, tā savā mūža gaitā, kas ir, nu, pat tie paši 250 tūkstoši kilometri, tad ir pat divām trešdaļām mazāk pēda uz vidi, nekā ar iešdedes dzinēju to pašu izdarot. Par akumulatoriem jautājot, Kārli, vai tu zini kaut vienu cilvēku, ņemot vairāk, ka tu esi elektroauto tēmā tomēr ilgāk nekā tamēs pārējie, kas Latvijā, braucot ar šīm elektromašīnām, ir mainījis pilnībā akumulatoru? Nu tā, godīgi sakot, nē, neesmu. Es zinu, ka ir bijuši atsaukumi, jā. Un nē, es tagad atcerējos, bija viens ar veco Leafu, kuram bija tiešām jānomaina akumulators, jo... Viss akumulators, jā? Nu, tur bija... Nē, īstenībā viņi pat nomainīja vienkārši programmatūru un turpināja braukt. Jā. Kā... Tāpēc vienkārši tas pilnībā akumulatoru maiņa, man liekas, ir viens no tādiem, nu,
skaļiem mītiem, nu, kas, protams, ir briesmīgi, jo akumulators kopumā maksā ļoti dārgi. Tas, ko tu minēji, un, man liekas, ir īpaši arī Volkswagen arī uzsver, ka viņi tagad bez problēmām maina arī pa moduļiem, nu, pa tiem tieši, maisiņiem tā. Tos elementus spēj detektēt, kur ir čābīgi, teiksim tā, plus autoražotāji vidēji tagad cik dot garantiju elektro tām komponentēm akumulatoriem. 8 gadi. 8 gadi, 160 tūkstoši kilometru, tad mums ir izlacējis Toyota Slips Vitara Lexus, kas saka, ka var miljonu nobraukt, un tev būs resursi virs 80%, ja nemaldos. Tā kā tā degradācija ir, bet atkal vienkāršajam parastajam auto degradācija ir. DPF filtrus mēs Latvijas gadījumā ravējam laukā, EGR griežam ciet, un to neviens neuzskata par degradāciju. Tā ir degradācija nolietojums. Paņem jaunu mašīnu, ok, 5 litrus 100, tad, kad tev, tu jau viņu pārdod ir 7 litrus 100, un otrais pārdod 9 litrus 100. Nu. Par to akumulātoru atkal izmantošanu, man liekas, ka tu nepiemini arī to, ka iespēja taču arī mājās uzstādīt akumulātors tieši enerģijas uzkrāšanai Amerikā, piemēram, Tesla tā pati ar tiem saviem jumtiem taču piedāvā kopā tos Powerwall. Tas, ka Latvijā vienkārši vēl nav tik tālu tas atnācis, bet ja mums ir paneļi, ja mums ir iespēja iegādāties varbūt nakts apstākļos lētāk elektroenerģiju un uzglabāt šādā te ierīcē, tas pielietojums elementiem akumulātoru, manuprāt, tikai pieaugs. Nu, arī tā joma kopumā vērtējot vēl ir diezgan attīstības pašā savā sākumā. Jā, tā arī ir, kā arī daudzi labprāt pērk sistus elektroauto tīrdai baterijām, jo tas ir lētas baterijas, nu, viņām klāt nāk kaut kādi riteņi vēl. Un tad noslēdzam šo viedokļu kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Vai un kā mainījies jūsu viedoklis jautājumā, vai planētas nākotnes vārdā jāatļau pārdot un ražot tikai elektroauto? Balsojam! Paldies par balsojumu. Kā redzam, novērotāju nostāja nav mainījusies. 3 cilvēki par elektroauto un 6 pret. Ir pienācis laiks noslēguma kārtai. Kristaps un Kārlis šajā būra duelī diskutē par mūsu iespējamiem nākotnes paradumiem. Jā, dažiem tā jau ir tagadne, bet vai nākotnē būtu jāļauj pārvietoties tikai ar elektroauto un ar iekšdedzes dzinēju aprīkoti auto no ielām un ceļiem jāpadzen? Kā dzirdējām, argumentu daudz un tie ir dažādi, bet Kristaps un Kārli, ņemot vērā visu iepriekš spriesto, ir reāli, ka arī Latvijā vai vismaz Rīgā pēc 10, 15, 20 gadiem būs starp valstīm vai pilsētām, kur drīkst pārvietoties tikai ar elektroauto. Nu, ja konkrēti runājam par autotransportu, tad mūsu tendence atpaliek vidēji par 10 gadiem no tā, kas notiek Rietumē Eiropā. Tad attiecīgi mēs varam vilkt šeit paralēles, bet cik es zinu, Rīgas pašvaldība lems līdz 23. Gadam par bezizmežu un mazizmežu zonu ieviešanu. To zīmē, ka ātrākais mēs 25. Gadā kaut ko tādu varētu piedzīvot. Spriest par to, vai tas tiešām notiks, ir grūti. Vispār to spriešanu, man liekas, aizrauties īpaši nevajadzētu, ņemot vairāk, ka visi baigi ātri notiek, mainās, un daudz ko mēs nevaram ietekmēt nemaz arī, bet ja mēs paraugāmies uz tendencēm, kas notiek, jā, tieši tā kā tu minēji arī visā plašajā pasaulē, tad tā pārēja uz mazāk izmešu vai pilnībā bez izmešu transportu notiek. Jā, tāpēc, nu, tā kā patīk mums tas vai nepatīk, bet elektromašīna apkārt būs vairāk. Varbūt parādīsies arī kaut kādi ūdeņraža automobīļi, jo tomēr lielie daži autoražotāji strādā arī tajā virzienā. Bet tāpēc, jā, vienkārši jāgaida, kad tas viss paliks lētāks, pieejamāks, piedāvās tās iespējas, kas mums ir nepieciešamas, gan nobraukuma ziņā, gan cenas ziņā, un vienkārši man jau liekas, ka braucējam tipiskajam ir absolūti vienalga, kas darbina kāda degviela vai kāds elements darbina viņa transporta līdzekli, ja vien tas ir viņam pieņemamā cenā un spēja piedāvāt, teiksim, to nobraukumu vai komfortu, izmēru, ietilpību, kas viņam ir nepieciešama. Un būsim reāli. Kristaps, sakiet lūdzu, kam jānotiek, lai jūs rīt jau pārsēstos tikai uz elektroauto? Pamatā tās būtu, jā, cenas samazinājumam. Ja mēs atmetam cenas, tas kaut tagad pārsēstos. Nu, kā jau mēs te runājām, tad Latvijā tie lielie nobraukumi nu, praktiski neeksistējoši. Un jau tagad es varu ar tagad pieejamiem elektroautomobīļiem aizbraukt, kur man vajag, kad man vajag, uzlādes iespējas ir, apkārt konkurence uz tiem lādētājiem nav.
tagad kādreiz ir labs laiks, ja ir iespēja, teiksim, tikt pie tām mašīnām. Kas tur laika gaitā notiks, to mēs nezināsim, bet tāpat tas attīstīsies viss. Pagaidām cena bremzē mani pavisam noteikti. Kārli, un kam jānotiek, lai jūs pārsēstos uz iekšdedzes dzinēja auto? Nezinu, pūcēja asti jāuzzied un kaut kas tāds. es vairs atpakaļ neeju. Man vispār nav tāda atpakaļ. Cik daudz iet? Ir bijuši pētījumi, kad cilvēki, kas pabraukuši elektromašīnām, tomēr atpakaļ atlec. Vai tie ir atsevišķi gadījumi, vai tomēr ir kaut kāda daļa? Nu, jā, ir aptuveni 5%, kas aiziet atpakaļ. Un pamatā, kur ir problēma? Mašīnās vai infrastruktūrā? Tas ir uz to infrastruktūru konkrēti, ka man vajag dienā nobraukt 400 km, man nekur komunā nav, kur uzlādēties, man neder. Tad vairums pabrauc un patīk? Nu, kaut kā tā. Mūsu sarunā tūlīt klāt nāks vēl daži argumenti. Tie pirms novērotāja galīga balsojumā šajā reizē. Un tie būs Andris Kulbergs, Latvijas auto asociācijas prezidents un cilvēks, kurš atbild par elektroauto infrastruktūru uzņēmumā Latvenergo, Kaspars Cikmaņš. Pārvērtības ir daudz tuvāk nekā jebkurš no mums spēja izcēloties un iedomāties, kad no zirgiem mēs pārkāpām uz mašīnām, kad toreiz teica, ka nē, neviens nekāps, mašīnas ir bīstamas, nedrošas, tas nav uzticami, nav kur viņas uzpildīt, jo nav benzīna stacijas un grūti un nav ērti. Tas viss mainījās 20-30 gadu laikā un šobrīd, es domāju, tas mainīsies vēl daudz straujāk, tāpēc, kad elektroautomašīnas būs un ir mūsu nākotne, gribam vai to mēs negribam. Mēs kā Latvija nevaram pretoties pretī globālajām tendencēm, kaut vai līdz tam, kad lielākā daļa ražotāji paziņojuši jau konkrētus gadus un datumus, kad tiks beigta izlaist iekšdedzes dzinējs. Tā kā izvēles iespējas mums vai nu būs braukt ar to, kas mums ir, tā kā Kubā un mēģināt vilkt līdz galam, vai nu arī iet līdzi globālajiem tendencēm. Un, jā, šobrīd ir pārmaiņu laiks, ir tie, kas ir pilnīgi pret, ir tie, kas pilnīgi pār. Es kā tipisks benzīngalu, varu pateikt to, izbaudiet šos pēdējos gadus, kad jūs varat iegādāties patiesu benzīna automašīnu, ja jūs to gribat, jo redzams ir skaidrs, ka jau tagad, jau šobrīd, praktiski visas jaunās automašīnas, kas iznāk šobrīd tirgu, ir šādi vai tādi jau hibridizēts, jau elektro, teiksim, komponenti jau ir iekšā šīs automašīnas. Jā, šobrīd Latvija nav vēl gatava pilnliesīgi elektroautomašīnai, tāpēc, ka tas ir infrastruktūras jautājums, bet es domāju, ka Latvijas kontekstā, ja mēs gribam arī sasniegt savus klimata mērķus, kas ir uzstādīt transporta sektorā, tad Latvija jādala divās daļās. Viens ir Latvija kopumā kā tāda un Rīga. Un Rīgā un pie Rīgā pārvietojas ap 50 līdz 60% no autotransporta Latvijā. Ja mēs gribam domāt par elektromašīnām un elektrifikāciju, tad pirmkārt tas ir jārisina Rīgā, pie Rīgā. Šeit tas ir jākoncentrējās tieši Rīgas apstākļos, bet ja runājam par perifēriju, tad es domāju, nav jākaitina lauku iedzīvotāji un viņi varēs un turpinās braukt ar iekšdedzes dzinēja automašīnām vēl kādu laiku. Un tā perspektīva ir skaidra. Mēs viņu neizmainīsim, tāpēc jo ātrāk mēs pieņemsim nākotnes realitāti, jo visiem būs vieglāk ar to sadzīvot. Ja mēs runājam par jaunu automašīnu tirdzniecību, tad vairums analītiķi ir diezgan viensprāts, kad jau no 2025. 26. 27. Gada elektroauto iegādes cena būs lētāka nekā iekšdedzes auto. Ja mēs skatāmies tagad, tad Latvijā ir nav pat 2000 elektroautomašīnas, lai arī no vienas puses mēs Rīgas centrā visu laiku redzam pa vairākām, bet tas skaits ir diezgan neliels. Un ja vērtējam tagadējo situāciju, tad uzlādes, es domāju, ir pietiekami labi nodrošināta. Ja braucam pa Latviju, mēs jebkurā Latvijas punktā zem 100 km attālumā varam atrast publisko uzlādi. Ja mēs runājam par nākotni, tad Latvenergo pirms diviem gadiem taisīja pētījumu par to, cik būs elektroauto 30. Gadā. Un toreiz pētījuma rezultāts rādīja, ka 30. Gadā būtu jau 36 tūkstoši automašīnas. Vai pēc jaunākajiem mūsu pētījiem viņi varētu pat sasniegt pat 60 tūkstoši, kas vienalga ir tikai 5 vai 10% no kopējā Latvijas autoparka. Bet, protams, tas nozīmē, ka būs nepieciešams daudz lielāka uzlādes infrastruktūra, daudz vairāk uzlāde. Bet tad ir trešā lieta, ko es gribētu pastāstīt, ir tas, ka elektroauto atšķirībā no benzīna mašīnām ir iespējams uzlādēt daudz dažādās situācijās. Pamatmērķis būtu lādēt tajā brīdī, ka mašīna stāv, tas ir mājās. Jūs pa nakti guļat,
izmantojat nakts lētu elektrības cenu un mašīna uzlādējās. Vai jūs esat viesnīcā, vai jūs ēdat restorānā, vai darbā, vai sporta zālē, tas ir moments, kurā mašīna lādējās. Līdz ar to tās iespējas uzlādes ir daudz vairāk, un skaidrs, ka ir daudz jābūvē. Un zinu, ka nu, gan Latvenergo ambīcija un elektrumu brendu ir būvēt būtiski lielāku uzlādes tīklu, gan zinu arī citi uzņēmēji ir diezgan apņēmības pilni to darīt. Mēs tīklu attīstām uz pieprasījumu vajadzību, tad ja tur ir vajadzība, mēs būvējam. Protams, mēs pagaidām redzam, ka lielākā nepieciešamība ir tieši intensīvajās pilsētās, Rīgā, mums tīkls izstāsts Liepājā. Un pārējās lielajās pilsētās pakāpeniski arī iespējams vietās uz šosejām. Bet runājot par lauku apvidiem, lauku apvidos ir tas priekšrocība, ka cilvēki arī pamatā dzīvo privātmājās daudz vairāk, un tur tā uzlāde viņiem tīri dabiski ir šķūnītī mājās garāžā, un viņi ir jau tagad īstenībā ir, jo parastā 220 rozete ir lieliski uzlādē. Lūk, šādi bija mūsu ekspertu viedokļi. Bet tagad es vēršos pie jums, novērotāji. Jūsu pēdējā iespēja nobalsot. Balsojam! Trīs cilvēki par to, ka jāatļauj pārdot un ražot tikai elektroauto. Seši ir pret. Raidījuma gaitā nekas balsojumā nav mainījies. Bet es gribētu jautāt Arnim. Jūs no paša sākuma bijat pret. Kādi ir jūsu argumenti? Katrā ziņā mazāk pret nekā es biju no sākuma, un tas, ko es varēju teikt, ka mums šajā gadījumā noteikti jādala transports, kas ir iedzīvotājiem, lai mēs paši pārvietotos, un kā kolēģi minējuši, operatīvais transports, starppilsētu autobusi, fūres un tā tālāk tā joprojām. Tā kā, ja mēs skatāmies tikai no transporta viedokļa, kas ir mums kā iedzīvotājiem, tad noteikti savienojot to kopā arī ar starppilsētu transporta attīstību, lai mēs varētu zolīt iekāpt punktā A, izkāpt punktā B, tad mēs varētu iet uz šo lietu, kas ir elektriskās automašīnas, jo jā, tas, ko pastāstīja abi kungi, tas bija tiešām interesanti, un šīs mašīnas gājuši daudz tālāk uz priekš, nekā bija iepriekš dzirdēts. Paldies viņiem par to. Paldies jums par viedokli un paldies visiem novērotājiem par darbu. Kristap, Kārli, paldies arī jums, ka bijāt būri. Paldies, ka uzaicināju. Mēs būri uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu izzināt un uzzināt ar vienu ko jaunu, šajā reizē saku jums visu labu. Būsim trendīgi un tiksimies jau pavisam drīz būrī.